Latvijas hokeja valstsvienībai otrais duels ar Baltkrievijas izlasi. Leonīda Beresņeva vadītā komanda lūkos revanšēties par zaudējumu pirmajā spēlē. Vārds sargās Ivars Pumenovs, savukārt debiju valstsvienībā piedzīvos 18 gadus vecais aizsargs Kristiāns Rubīns. Tagad labu piespēlu Džerim Šmēt un Kārina Uhols atkal. Paspēja pārvietoties un paspēja izslidot no vārtiem. Pretuzbrukums. To tas mainīties mums hokejs, bet Indrešs saglabā ripu un centīsies to pieturēt. Kuldap! Ripa vārtos! Nav kļūdās, ka nav kaus un ripa kaut kur atrāk. Caur padus šķiet, jā. Edgaram Kuldam gūtie vārti, 1-0 Latviju vadībā. Viņenko metiens, ripa vārti priekšā Guns Galviņš precīzi spēlē savu vārtu tūmā. Nu, pavīrši nospēlē Indrešs un ripa vārtos. Nu, Filičkins. Jā, Filičkina aizsargam ļoti labs metiens padevās. Nu, ļoti labs spēku paņēmies Edgars Siksnis izpildījumā. Te nesaprotās Pumenovs ar Daugaviņu. Saskrējās, bet Kaspars turpināja kontrolēt ripu. Miķels Rēdlīgs, labs ātrums. Pats lauzīsies, piespēle prasīja Rubīns. Rubīns pieslēdzās uzbrukumam. Un tur sadursmē, nu tur iegrūda mugurā Miķela Rēdlīga un pēc tam, protams, doma apmaiņa pārējā piecinieka izpildījumā. Un šeit gan Rūpi uzgrūdās virsū un jā, pilnīgi pamatot Sergejs Kasčīciņš dabūja brāzienu no mūsu spēlētājiem. Ietriecās viņš mūsu vārtsargā, nu varēja izvairīties viennozīmīgi Sergejs Kasčīciņš. Un ripa vārtos, kļūdamies savā aizsardzības Gavrus zonā. Gavrus no aizvārtas izslidoja starp kājsargiem. Mūsu vārtsargiem paspēja ieraidīt ripu vārtos. Kad ir pretuzbrukums uz mūsu vārtiem mazākumā glāda Pumenovs. Bīstams metiens un tur apgāsts atkal Ivars Pumenovs. Šķiet kaut kāds savainojums pat ir. Jā, pakrīt. Mums tā rāda mūsu vārtsargs. Un laba iespēja šeit bija Oskaram Cibuļskim, Karnulkovs glābi Baltkrievijas izlases. Teicam piespēli. Daugaviņš. Tagad ļoti bīstams pretuzbrukums. Metiens Pasaļskis. Paskopojās ar piespēli. Piespēle Širokovam, Karnulkovs nenotver uzreiz ripu. Ja tur rip Miķels, tur grūdiens un asu spēku paņēmiens pret Miķelu. Paliek viņš guļot un 2 minūtes. Un atkal mēs krīvatā pret vārtsargu un Trosts šeit neuzmeta, neadeva. Nu. Apspēlē pats sevi. Saulietis. Uzmetiens. Metiens un ripa vārtos. Kaspars Saulietis panāk izlīdzinājumu. 2-2 ļoti labs. Plauksas metiens Kaspars izpildījumā un uzstāvu atkal neizšķirts. 2-2. Tu viens pats Pavlovičs vārtu priekšā. Šeit pasteidzās uzbrucējs. Indrešīs! Miks Indrešīs viens pret vārtsargu! Un eleganti mēģinājis spēlēt Miks Indrešīs. Nu, protams, uzslavs viņam par atraktivitāti. Protams, par uzdrošināšanos. Jā. Kasčīciņš. Bīstami lielisku piespēlu un Edgars Masaļskis glābi. Un tur, protams, saķeršanās Edgars Masaļskis aizstāv jauno uzbrucēju. Bieži tā negadās redzēt, ka Masaļskis ir un iesit Masaļskim. Jā, no Šinkevičs tūlīt, es domāju, tā būs diezgan krietni. Jā, un pieslido Rikard Nauhovs. Bieži tā negadās redzēt. Vārtsars būtu vārtsars. Vienīgais mums nav ko mainīt vārtsars. Tas gan. Pirmo reizi redz, ka vārtsars kaujās. Nav nācies klātienē redzēt televīzorā, protams, tu ir. Daugaviņš. Un vārtu stabiņa trāpa, Kaspars. Ļoti viltīgi rādīja, ka būs ļoti spēcīgs metiens un viegli palaidu ripu. Pārsteidz ar to pieredzējušo Vitāliju Kovalu. 4-4 šobrīd tāds Bukards. Formāts. Bukards būs metiens pārliknīs. Pārlikni trāpa Roberts Bukards. Kovals nebūtu glābējis. Būs pēc spēles metieni.
Vitālijs Kovais vai Kaspars Saulietis. Saulietis! Ļoti pārliecinoši. Skaista tehniska apspēle Vitālijs Kovais. Kaspars. Un Jānis Kalniņš uzvar arī šajā duelī. Un Kaspars Daugavīns. Ja mēs tagad iemetam, tad mēs uzvaram. Jā. Daugavīns šorien pa vārtos! Divi Kaspari nodrošina uzvaru Latvijas izlasē šajā pārbaudes spēlē. Asmiem pārbagātā spēlē Latvijai pēcspēles metienu sērijā uzvar pār Baltkrieviju. Uzvars vārds Kaspar Daugaviņa kontā. Latvijas vārds šajā spēlē sargāja trīs dažādi vārdsargi, ļoti redz gadījums. Līdz šim Latvijas izlasē četrās pārbaudes spēlēs trīs uzvaras.